Re, viss ēters ir te! Šodien visā Latvijā pat laban arī ir apgrūtināti braukšanas apstākļi, gan ietves, gan autoceļi ir apledojuši, tādēļ autovadītājiem un arī gājējiem šorīt ir jābūt uzmanīgiem. Kā jau minēju, tad gaisa temperatūra šodien gandrīz visā Latvijas teritorijā būs virs nulles, debesis saglabāsies apmākušās un laiks būs pelēks un dūmakains, vietām gaidāms sīks smidzinošs lietus, bet valsts austrumos arī slapš sniegs. Un gaisa temperatūra šodien Kurzemes rietumu piekrastē līdz +1, +2 grādiem, Kurzemes vidienē, kā arī Zemgalē temperatūra no 0 līdz +1 grādam, arī vidzemē gaisa temperatūra svārstīsies ap 0 vietām vidzemes ziemeļos līdz -1 grādam, un arī Latgalē šodien gaisa temperatūra no 0 līdz -1 grādam un valdīs pavisam lēns vējš un brīžiem iestāsies arī bezvējš. Laika tips šodien otrais un tas ir labvēlīgs. Arī Rīgā pat laban debesis ir apmākušās, nedaudz smidzina lietus un tāds laiks saglabāsies arī tuvākās dienas laikā, kad debesis klās mākoņi, ik pa laikam gaidāms sīks un smidzinošs lietus. Gaisa temperatūra būs no 0 līdz +1 grādam un vējš būs pavisam lēns. Arī turpmākajās dienās Latvijā ir gaidāma sniega kušana, naktī uz otrdienu iespējama atkal un debesis saglabāsies apmākušās, gaidāms arī neliels slapš sniegs un vietām lietus, gaisa temperatūra no 0 līdz -7 grādiem savukārt dienas laikā +1, +5 grādi un otrdien arī pastiprināsies dienvidu austrumu vējš brazmā sasniedzot 14-15 metrus sekundē. Līdzīgi laikapstākļi arī trešdien, kad debesis lielākoties būs apmākušās, naktī iespējama migla un dūmaka, gaidāma arī atkal valsts austrumu rajonos slapš sniegs un lietus arī dienas laikā. Gaisa temperatūra naktī no -1 līdz +3 grādiem, savukārt dienas laikā līdz +1, +6 grādiem un saglabāsies brāzmains dienvidrietumu vējš piekrastē brāzmās līdz 13 metriem sekundē.